Vizualitāte man ļoti daudz stāsta par mūziku un liek mūzikai skanēt manā galvā. Man patika šis te rāmis, kura ietveros, man bija kaut kas muzikāls jāiztēlojas, skatoties uz konkrētajiem darbiem. Ok, būs šis. Ir muzikālas gleznas un nemuzikālas gleznas, un šīs abas gleznas bija ļoti muzikālas. Viena no tām bija pavisam konkrēta, un tur es burtiski pa detaļām varēju iztēloties, kas no tur varētu skanēt. Tanīpat laikā, ja šis darbs stāsta priekšā pārāk daudz, tad es patiešām sāku justies ierobežots. Bet ja šis darbs atstāja kaut kādu brīvību pavisam subjektīvai interpretācijai tam, ko es redzu, tad es jūtos nevis ierobežots, bet jūtos gluži otrādi tā, it kā manu iztēli stimulētu kaut kas, kas liek manai iztēlē būt tādai, kādu es to vēl neesmu iepazinis. Šis viss ir ļoti radošs un nenoteikts process, kura gala iznākums būs mums skaidrs tikai tad, kad tas būs jau noticis, proti, kad šis ieraksts būs izdarīts.